Sveicināti, draugi! Šodien pie mums ciemos būs Krišāns no grupas Pussy Rock. Čau! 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 Protams, Jānis. Labdien! Un arī es būšu kopā ar jums. Čau, Krišāni! Kas tev jauns? Kas jauns par grupai Pussy Rock? Jo man liekas, ka jums, jūs tā darbojaties tā, ka nu, vismaz no malas internetā skatoties, jums visu laiku kaut kāda aktivitāte notiek tāda. Mēs cenšamies to plūsmu internetā uzturēt plus mīnus dzīvi, jo nu, šodien bez interneta un bez tās saiknes ar potenciālo un esošo klausītāju ir baigi štruntīgi. Tad liela aktualitāšu uz doto brīdi nav, esam diezgan vērā ņemam iespringuši uz jaunu albumu vai EP materiālu, redzēs, kas tur galā sanāks. Es tā ļoti ceru, ka tuvākajā laikā sāksies arī darbs ne tikai pie aranžīs un viss, kas ar to saistīts, bet arī pie paša ieraksta. Un tas jau būs tāds mums piedzīvojums, jo mēs esam nolēmuši viss darīt paši. Pašiem sava tehnika, paši rakstīsimies, visdrīzāk paši miksēsim un visdrīzāk pirmo masteru arī paši taisīsim. Kā tas būs, to rādīs laiks un noteikti varēs dzirdēt, redzēt. Paši arī klausīsieties pats tā. Protams, kas citādi. Protams, nepieminējam, ka tu esi grupas Bundzinieks, bet yeah. Iepriekš, es tev biju iepriekš baigi foršā grupa, kaut kāda baigi inčīgs nosaukt. Dziļā nemaņā, jā. Jā, tas bija, nu jau var teikt sen. Jā. Bet tie arī bija punki kaut kādi. Nu cik nu punki, faktiski tas pats Pussy Rock, varētu teikt, pamat kodols, pamat trīnieks. Mēs esam trīs džekas no pirmās dienas, kad mēs sākām kaut ko darīt. Esam visu laiku vai nu viens otru pavilkuši līdz kādā blakus projektā vai citā projektā, bet esam nonākuši vienalga visi trīs kopā. Nu jau kopš 13. Gada, laikam augustam skaitās, tā ka dzimšanas diena ir Pussy Rock. Krišāns apstiprina to, ko es vienmēr saku, ka galvenais ir mīlēt muziku. Ja tu nemīli muziku, tad nav jēga vispār ņemties. Klausies, jūs taisat jaunu materiālu, EP, tas man ir, es vecs slims cilvēks, es nesaprotu šo formātu. Izstāsti man parasti latviešu valodā, ko nozīmē konkrēti jūs gadījumā EP, cik tas ir dziesmas? 4-5 dziesmas. 4-5 dziesmas, jūs fiziski izlaižat viņu? Visdrīzāk fiziski nē. Kāpēc nosaukums ir EP? Es nepiesienos tagad, es runāju tā, lai arī nu, auditorijas klausītāji un skatītāji saprastu, jā. Es nesaprotu, kāpēc 4-5 dziesmām, kuras mēs izlaižam 4 dziesmas, kāpēc viņam ir nosaukums EP nāk automātā klāt? Jo tas industrijā ir iegājis, ka tas ir nepilns albums. Nu, tas ir īsā versija, parasti, tiksim, nu, tas ir tāds, varētu pat teikt, jā, ka uzturēt intrigu, jā, pirms pilnā albuma izdod... Tas kā tīzers. Nu jā, izdod tīzeri, tur 4-5 gabali, varbūt divi no tiem ir singli. Nu, un tad pēc kaut kāda laika perioda, vēlams neilgāk par pusgadu, ir pilns albums. Nu, garums kāds 20-25. Bet principā sanāk, ka jo tā ir nopietna pieeja, ja teiksim, var izmantot vārdus pat koncepts. Nu, tā kā it kā uz nākamo albumu, ja tas ir kaut kāds noiets etaps, jā, kas sevi kaut ko nesa info, jā. Un tai viņi ir vērts arī īstenībā fiziski izdot, ne? Jā. Tas ir baigi dārgi, ka mēs zinām Latvijā un neefektīvi atpakaļ neko nedabūt. Liela daļa arī, nu, tiksim, nu, pasaules mākslinieki tā arī dara, jā. Šodien liela daļa izdot plati, nevis pat disku. Mhm. Jā, bet tas jau ir, jā, tas ir viss naudās. Ļoti dārgs vizītkartes. Jā. Latvijas gadījumā, jā. Tie ir albumi, jūs esat jau izdevuši? Albumi mēs esam izdevuši, jā. Albums mums ir ar tikpat labu nosaukumu kā grupas nosaukums Glory Hall. Tas bija arī, ir vēl joprojām cietā formātā pieejams, ja kāda baigi interesē, var mēģināt mums kādu dabūt rokā caur to pašu Facebooku vai Instagramu. Vēl kopijas mums ir. Bandcampā arī ir nopērkams, jā. Mēs 100 diskus ierakstījām, 100 kabatiņas nodrukājām. Visi ir sanumurēti ar roku un pa labi, pa kreisi, kādam ir atdots, kādam ir nopārdots pats. Bet, nu, tas viss ir ar ziedojumu. Cieniem auditoriju, ja kādam interesē Pussy Rock diski, rakstiet Faceity grupai. Un nopirksiet, būs mājās jums fiziska lieta. Jo viņi paliek tikai mazāk un mazāk šie fiziski izdevumi. Jā. Nu, šodien pat jauna mašīna nopērkot nav disklasītājs.
Nepērciet jaunas mašīnas. Kaut gan es pat lasīju kaut kādā lielā žurnālā, ka ir tā kā par viņiem iet ar tām fiziskajām kopijām, ja, eksemplāriem, jo cilvēkiem tomēr viņi patīk. Ir it kā baigi nokrītās un blā blā, bet tik un tā nāk atpakaļ, ja, jo šobrīd vēl nav izdomāts veids. Ja. Nu nav, es jau smējos, ja. Tu nevari linku nesāt kaklā uzkarināt zeltā, ja. Vai vienalga fleškas vai kas, tas nav. Nu, ja cilvēks ir to disku dabūjis, viņš uz viņu var ilgi lūrēt, ja viņš kaut kādā vakarā aizējot dropēt, viņš čaļiem var uzlikt. Un, nu, kaut kas tajā ir. Kad izdomās jauns kaut kāds trīs tūrīšus vai ko tur, ja, tad varbūt mainīsies, bet šobrīd domāju, ka nē. Ja. Tas tas pats stāsts kā ar plati. Nu, plati pirms gadiem 10 praktiski nomira. Jā, palika tur elektroniskajai mūzikai, hausam, techno, tur kaut ko vēl džekiš tancēja. Šodien, nu, lielākā daļa cenšas visu drukāt platais spiest. Jā, nu, kā tas iet, kā neiet, nu, tie mazie ražotāji, kas ir, cik ir lasīts, dzirdēts, no sit plaukstas un no trīs darbiniekiem akal jau ir 150 darbinieki rūpnīcās. Jā, tā kā tur... Nu, jums ir bijusi arī doma? Plati tieši. Es personīgi esmu domājis par plati, bet nu, kā jau Ants teica, nu, tas ir tik dārga vizīte, ka, nu, jā, pats priekš sevis, ja tev mājās ir laba sistēma, vinila atskaņotājs, okay, bet vai tas atmaksājas? Nē. Es ar kaut ko neesmu līdz vinilam izaudzis, jo man tā kā, man viņa arī nepatika tā, ka viņas bija aktuāls pa īstam, jā, jo... Man tas ir tāds smalko kunziņš tēlītis, jā. Nā, nu, ir man čoms, kurš pats ir DJs, viņam ir nu, tā kā DJ galds. Un pie viņa reizēm viņš paceļ ārā kaut kāds vecos cepelīnus vai vēl kaut ko, nu. Ir tur sava šarms, sava garša, tas feeling. Nu, viņa ir sila, tā viņa dzīve ir, jā, tās bet, lai to darītu ikdienā, ņemot vērā to, cik tā diena mums ir skrejoša un kādā tempā mēs malcam, nu, tas ir retas reizes, ka tu vari aiztaisīt durvis, visus izslēgt bērnus, sievas, vecākus un darbus, jā, un apsēsties un klausīties vinīgi. Nu. Es lasīju, ka kasets esot modē. Es ļoti izlasīju to teikumu, un es domāju, ka vai es viņu pareizi sapratu, jo es tehniski nestādos priekšā vispār, kur tagad kasetes var paklausīties. Nu, kam ir mūzikas centri mājās tādi saglabājušies. Kaut kādi vecie, jā. Tur jau ir. Man jā, mājās. Mūzikas centram bija baigi sūdīgs sounds, jā, tiem tur visiem tiem boksiem nesājumiem, visi, jā. Man ir mājās kasetes, kur klausīties. Jā? Arī diskati, kur ielikt ir. Man mājās mēdājas MP3. Kasešu plērītis Sony vecais, bet nu, tā ir vairāk bērniem rotaļlietas. Paspārdīt pa grīdu. Akmes laikmetās ir stāsts. Ir arī kaut kādas kasetes palikušas. Ja nekļūdos, man ar Džekiem pirmā koncerta ieraksts. Mēs pat toreiz ierakstījām kasetē kaut kādā jēgā. Dabūjām to gatavu vēl ar vecajiem 5-5 štekariem. Lodējām, ņēmāmies. Stilīgi. Tā bija tā dziļā nemaņā, tā grupa vēl pirms tam. Nē, tas bija vēl pirms tam, tas bija vēl skolas laiks, kaut kāds 2003. 4. Gads varētu būt. Tad mēs bijām PGU, ja skatās no abreviatūras, tad tas ir plānā galdiņu urbēji. No, tas ir labs nosaukums, no patīk. Tajā laikā es vēl dziedāju, bet nu, tur tā vēsture viss sagriezās tā, ka Latvijā vispār ir problēmas ar bundziniekiem, un es kaut kādā vienā brīdī piesēdos, nu, un tā arī es paliku pie bungām. Esmu priecīgs un apmierināts. Jau tā, man ar bungas patīk. Es arī biju bundzinieks kādreiz, bet es nomet mieru, kad es pārvācu uz Rīgu, tāpēc, ka te katrs otrais spēlē labāk par mani, un es nebiju gatavs veltīt tam ļoti daudz, es biju slinkumais. Klāp, pa pusī roku, skaidrs, jūs tagad taisaties jaunu materiālu taisat, ar plāniņiem, konči. Ar konceptiem ir tā, ka mēs laikam esam veci un varbūt nedaudz kaprīzi un slinki. Par pliku paldies šodien vairs īsti nekur riņķi apkārt neskrienam. Iespējas ir daudz, visur kur kāds kaut kur kādu koncīti piedāvā, meklē, bet īsti nav tās atdevis un nav... Nu, faktiski jā, nu, tajā brīdī, kad tu esi ieguldījis jau, nu, jau
16 gadus tajā visā, nu, sāc bišķiņ novērtēt sevi, savu laiku, to ieguldījumu. Līdz ar to šad un tad kaut ko atsakām. Bet ik pa laikam kaut kur parādāmies un esam tagad tuvākais, kas mums būs, ir 21. aprīlis. Mēs esam nemiera blitzes konkursā. Pirmais fināls būs par iespēju spēlēt pašā festā. Nu, tas ir tāds šobrīd tuvākais un skaļākais. Tur kaut kā posmos iet, jo es zinu, ka jūs jau vienreiz tur piedalījāties, tas laikam bija pirmā tā atlase. Jā, viņiem bija vairākas atlases, es tagad baidos samalot 6 vai 8, kur 6. 6, no kurām tad tika tālāk 3. Jā. Faktiski sanāk tā, jā, 6 atlases, no katras atlases viena labākā uz finālu un ir 2 fināli. Tad, laikam tā. Es jums tur pa konkurentiem. Godīgi sakot, es tam nepievēršu baigo uzmanību. Jums nav konkurentu. To var traktēt arī tā, ka mums nav konkurentu, bet es vairāk esmu no tiem, kurš saka, ka man ir prieks, ka vēl kāds kaut ko dara, ka Džeki kramējās, ņemās, spēlē, mēģina, raksta paši savu mūziku. Tas ir nenormāls darbs un tas ir grūti. Līdz ar to, nu, mēs visi esam līdzīgi, nu, tur, jā, kāds varbūt spēlē bišķiņu citu žanru, citā stilā, citā manierē, kāds kaut ko labāk, sliktāk dara, bet galvenais, ka dara. Es domāju tieši tā vārdā. Man patīk, ka nemierā ir vēl tā vecais, tas pošais balsošanas formāts, ka, nu, cik dzer, tik balso. Jā. Pa kādu dzērienu iegādā to bārā saņemtu. Jā. Žetoni. Dabū žetoniņa aizēja iemet traukā. Man bārā stāstīja, ka jums tur, tā ka jūs uzvarējāt to pirmo reizi, tur bija diezgan daudz balsas par jums. Tā varētu būt. Nu, rudāka pēdējās minūtēs vēl pa diviem dzērieniem tika ņemt, lai var kārtīgi sabalsot. Tā varētu būt, jo tiks, nu, man arī pāris paziņas, nu, atnāca burtiski uz pēdējo gabalu, tā ka tur, no... Atapās, ka, o, esam aizsēdējušies mājās, tur, o, doj, tagad ātri, jā, tur. Nu. Klausies jūs latviski un angliski vai angliski vai latviski dziedat? Gan. Jā, tā ir lieta, par ko tiksim. Es šad un tad aizdomājos. Forši ir latviski. Viss ir baigi labi. Un ir komandas, kurām latviski iet arī kaimiņu valstīs, kaut kur dziļāk Eiropā, Vācijā. Bet tekstus man personīgi sajūta, ka daudz vieglāk ir rakstīt angliski. Man tā valoda ir raitāka, brīvāka, viņi plūst tie vārdi paši no sevis, bet tekstus pamatā mums raksta Kristaps, vokālists, un reizēm viņam nāks iespert ar kāju, lai viņš uzraksta kaut ko latviski, jo angliski viņam ir daudz brīvāk. Un, nu, jau ir arī pienācis tas brīdis, kad mēs visi pārējie cenšamies paskatīties, ko viņš ir uzrakstījis. Nezinu, kā citiem mūziķiem, man personīgi ir tā, ka es spēlēju, man tas viss ir viens liels kopums, un es tekstu kā vārdus, kā saturu, es viņu īsti neuztveru, man tas ir viss muzikāls veidojums. Un tad ir tā, ka tu apsēdies, un tad lasi cauri, normāls muļķības sarakstīs, jā, pilnīgā bezsakarā, vienkārši tur vārdu virknējums. Bet, nu, ļoti līdzīgi, es tieši tāpatās domāju, jo es... Es esmu old schools. Jūs jau vārdus neatceratīs. Mēs bērnībā, zin kā, no anglisa gandrīz neviens nerunāja. Mēs klausījāmies, mums primārais bija muzika. Jā. Muzika paņēma un tieši, kad saka, tas viss kopums. Jā. Un man ar tagad vārdi ir tā. Nu, zin, ir kaut kas tāds, kas iedzeļ. Nu, jā, no tur angliski, ja sākās ar misijoju un idioju lauju, vai latviski kaut kādi tur šitie sārtās ziedlapiņām birstot, jā, tad tu pilnīgi jūti, ka kaut kas nav pareizi. Bet tā, ja tāda vidēja teiks, tad okei, tiešām tur varbūt tās vārdu spēle, jā, kas ir. Jā, no atskaņas ir, pantmērs ir, viss forši. Sen interesanti lieta dzirdēju par mazo tautu blicēm, jā, ka... Tu taisi muziku, un, nu, piemēram, konkrēti paņemsim pa latviešiem, jā, tu taisi roķis, jā, un tu dzied latviski, un kā cilvēki no citām valstīm, kuri klausās, viņi no sākuma neatpazīst valodu. Tā muzika ir tik organiski, jā, ka viņi tik vidū pamana, ka tiek dziedāts kaut kādā jocīgā valodā, jā, un ka tā esot tā, nu, visaugstākās raudzes muzika, jā, jo, principā, tad var ielikt jebkuru valodu vai ko, un tas viss ir ļoti, ļoti organiski, jā.
ka nav tā, ka, ja tu dzied latviski, tad tavu mūziku pēkšņi uzreiz ir baigais letiņš, jā. Vai, ja tu dzied anglistu, baigi pēc firmas izklausās, jā. Kad ir kā jābūt tajā augstākās raudzes muzikai, kas, nu... Nu, es jums, tas ir tā ir tā atslēga, nu, kāpēc tu vari dziedāt jebkurā valodā, un tevi paņems pretī Zviedri, Krievi, Amerikāņi, Vācieši, nu, visur tu aizēji. Jo, man liekas, Rammsteins ir ideāls piemērs, nē? Es organiskāk kā šo briesmīgo valodu nevar ienākt, jo tā ir vispār antidziedāma, tā ir bļaujamā valoda, tā nav dziedāmā valoda vai deklamējumā. Jā. Skaldāmā. Tas ir tīk kara filmās, jā, liek tur visiem. Man personīgi, nu, tiksim, Rammsteins es varu klausīties vislabāk, ja nav teksta. Man tā vācu valoda, viņa iecaur kauliem un pirmkārt, es viņu nesaprotu, otrkārt, viņa ir tik agresīvi uzbrūkoši, tā tad valdonīgi. Jā, pātāks otrāks. Tev noteikti jāpastāst par reperiem. Reperiem tas sadarbojies ar hip-hop apvienību kohortu. Tikko tu mums bija pasaules? Jā, tikko mēs bijām Cēsīs Misteram albuma prezentācijas koncī. Jā, tas vairāk tāds blakus projekts organiski aizgājis, jo Kohorts viena no puišiem, Sanda, draudzene ir mūsu menedžere. Puiš pirms pasākuma nāca pie mums mēģināt, un šī jau bija otrā reize, kad es viņiem spēlēju bungas. Viņi izdeva albumu, ja nekļūdos pirms gada, varbūt drusciņi ātrāk. Un tad mums kaut kāds gads, jā. Jā, tad mums bija kopīgs koncis. Pazaudēju, aizkrauklē, nē. Bet kaut kā skrīberos. Jā, skrīberos. Bet tu viens pats, ja no... Jā. Šito pasākumu jā, bet toreiz Skrīveros mums bija sadalīts divās daļās koncis Skrīvera kultūras namā, kur es pirmo daļu nospēlēju ar kohortu, uz kaut kādiem diviem gabaliem laikam mūsējais basists pieslēdzās ar Giču, un tad pēc tam bija mūsējā programma, kad faktiski sanāca divas taimas pilnā ručkā nogāst. A jums vajag pārvilkt, ka tu jau esi iefiltrējies, reperās vajag pārvilkt ragā, viņi zin kā, lai parādās piedziedējumos draivi jau ģitāri. Nu, Sandim šobrīd, nu, tā kā toprī, cik es zinu, viņa solo projekts, kur nu, viņam vispār ir tā, ka viņš to... Rapmetālu mēģina kūrēt, nē, bet nu kaut ko uz to pusi. Viņš to baigi sen jau dara. Tā ir lustīga muzika. Viņam patīkās. Viņam patīkās smaga apakša, viss ar draiviem, viss pārējo. Mums īsti Latvijā jau nav tā. Viņam ar Hartu bija kopā dziesma. Jā. Es viņu dzirdēju, man viņu ļoti patika. Jā, tas ir labs darbiņš viņam. Vispār ir forši, ka gaumīgi saliek kopā kaut kādas lietas, jo muzonam jau nav robežas, kad tu sākumā pieminēji, jā. Es līdz šim cīnos, visu laiku man tracina tās stilistiskas izstāstu. Tas ir rāmi kaut kā, zin kā, man būs tikai 1,50 m, jā, un zaķi bez matiem, jā, viss. Nav varianta, nē, visu zaķi, nu, bet pa lielam, jā. Muzikā jau tas pats ir, jā. Jo tu vairāk vari realizēties, pašrealizēties, jā, jo tas ir, nu, tas ir kruti. Tas jā, bet nu, pie mums arī, nu, mums jau ir diezgan nestrikti, bet nu, ir kaut kādas tās robežu līnijas jau vēsturiski izveidojušās. Jā, nu, aizvien, man varbūt tādi līvi vai kas te pērkons, nu, ir kaut kādi, nu, tādi bišķiņi šķēlēji, jo viņi dar gan klasiskai Latvijas Radio 2 mērķa auditorijai, jā, viņi var arī aizbraukt uz festu kaut kādu normālu. Nogāst un noraut visiem jumtu. Līdz ar to, teiksim, ja mēs skatāmies, nezinu, Latvijas šlāgera kanālu, jā. Es nespēju iedomāties tev ar džekiem tur. Nu, manuprāt, tie pensionāri 1., 2. un 30. rindā būs šokā. Bet, zini, varbūt tas arī nē. Varbūt arī nē. Es varu iedomāties, jā, bukumu dažas dzīves. Zin kā, es vienu lietu esmu pamanījis baigi interesantu. Un sāksim ar to, ka tur džeki spēlē bez... kabeļ, pat Giča. Nu, tas jā, nu. Tā ir kanāla specifika. Kanāla specifika. Zin kā, liela daļa no tiem džekiem ir jaunībā spēlējuši roku. Jā. Tikai roku ņifigā nevar nopelnīt, jā. Protams. Viņi tā kā ir izvēlējušies to labāko ceļu. Protams. Bet, zin kā, man liekas tas, ka, nu, mēs letiņi vispār pozīdējam, tas mums nepatīk tie slikti, tie mūdaki un tam līdzīgi, jaunam mūzika līdzīgi, bet man liekas, ka tas viss noslēpts ir tajā, ka
mēs drusku baidamies izkāpt no komforta zonas. Viss tas, kas īsti neatbilst tā kā būtu pieņemts, ja tas uzreiz ir labāk nekā nosist līdzies, nedod Dievs, ka izvērtīsies par apdraudējumu. Jā. Pašam pielips. Nā, ar to komforta zonu, nu, man ar Džekiem ir spilgts piemērs. Mums sanāca, man ir labi draugi no Latvijas skautiem. Viņi izdomāja, ka nu, viņiem vajag dzīvo komandu uz skautu simtgadus nometnes, tur noslēgumu un ko. Lai nebūtu etnogrāfiskie un vēl visādi līdzīgie, viņi piedāvāja mums uzspēlēt. Mēs padomājām, sapratām, ka nu, varētu būt baigi švaki. Mm-hmm. Palūdzām viņiem, lai viņi mums iedod nu, līsti plus mīnus nu, ar gabaliem, nu, kas varētu būt. Sākot ar dzērenīti, zemenēm, dzelteni aizkari un tā tālāk. Līstis bija iekšā tur, jā? Jā. Okay. Programmu uztaisījām uz pusotru stundu. Caur asinīm un visu pārējo. Bet mēs to izdarījām. Un godīgi sakot, tiksim, tagad skatoties šodien uz to, kā tas mūs ir ietekmējis, mēs spēlējam dažādāk, interesantāk. Ir kaut kādi liki, kaut kādas fīčas, kaut kādas idejas, kas ir paņemtas no turienes. Kaut kādi tie paši svingi un gabali uz trīs kaut kādā valsī. Tas ir tā vērts. Nu, protams, to var pārvērst par biznesu un var sākt spēlēt zaļumu valsts un tā tālāk un tā joprojām, bet nav tās garšas. Nu, tu vari nospēlēt vienu, divus končus, nu, tur savējiem un kaut ko un forši, bet tāpat tās gribas iekāpt tajā apakaļ savos zābakos un spēlēt to, ko tu esi spēlējis visu laiku. Tādiem jūs nenodarbojaties? Nē. Ir komandas, kas to dara, un tas ir apsveicami, un tas ir forši, jo tas ir labs veids, kā viņi var nevis atlikt no sava ikdienas darba naudiņas, bet nopelnīt faktiski priekš tā, ko viņi grib spēlēt. Jā. Tāpat tas pat tie paši ieraksti, video un tehnika un tā tālāk un tā joprojām. Jā. Jo, nu, tur ir, paskatāmies, kāzinieki. Jā. Viņiem ir no kaut kāda... Nezinu, aprīļa vidus līdz oktobrim viss spils, trīs dienas nedēļā Džeki spēlē, nu, tur tās naudas, mēs visi zinām, nav tās mazākās. Nu, pēc tam trīs mēnešus ieiet savā bunkurā un dar to, ko ne, tas ir roka mūzika, man tas ir roka muzikants pelna muziku, ja nevis mēģina strojkā rāmurs sev sačēdīt roku, jā. Nē, bet pa lielam, jā. Bet kādas vispār ir foršas gan mūziķiem? Nu, gan visie fotogrāfie, video meistariem. Nē, nu viņi, nu tas ir tāds rikīgs pietiek visiem. Laiks. Jā, pietiek visiem, un vēl drusiņi pāri paliek, un nevar vēl tur sadalīt, kur piesaukt klāt, jā. Zin, kā ir, tas ir tāds arī, piemēram, par to roka negribēšanu pa visu, jā. Īstenībā rokveiču paši ir, nu tā kā sapurgājuši ar visu to tādu drusku īdēšanu, jā, un drusku neveču lietām, jā. Paskaties kāzās. Es, piemēram, visu skolas laiku nospēlēju kāzas, jā. Pelnīja naudu, divtoja kociņa. Kas notiek kāzās pēc 12.1. naktī? Ko visi saka? Visi veci ir aizgājuši gulēt, jaunie, ko saka? Uzmauciet kaut ko normālu. Jā. Tas ir visās kāzās, jā. Un tāpēc es zinu, kad ir tādi vecie meistari, jā, tādi veci vīri ar akordioniem, jā. Viņi, principā, ņem jaunos puikas līdz, tāpēc, ka viņi pirms tam nospēlē visus dzintari jūras, a pēc 12. Kad jāmauc. Tā čaļi štepselē. Es zinu, ka mēs vienās kāzās jauni puišeļi, viņi jau gulēt laicīgi. Viņi jau brauc prom, jā. Viņi uz nākamo brauc. Nē. Paliek vecais arī visās īši piemēru. Mums bija tāds kungs jau nelaidzis, baigi foršais tāds tauriņš, vecs vīrs, un baigu lokmēs tur tad lielo, jā. Nu, mēs naktī sākām maukt tādas roķas, rokenrols un tam līdzīgām puikas, jā. Nu, mums bija, protams, tajā laikā baigi modē Mocarta turku marš, jā, instrumentālajā. Un man es visu mūžu atcerēšos to seju, kad vīrs tāds 75 gadi ar savu voltmetru, tāds stāv, un tagad, kas tagad būs? Saka, Mocarts turku marš, jā, tā smagā versija, jā. Viņš nesajā nekas neizmējās, viņš paprasīja, no kā viņš sākās. Ir tā kā tur normāli kvadrāts pa matiem laiši, viņš tā badās Mocarts, vienkārši, no kā viņš tur graukās. Labi, minos, okei, Mocam, jā. Tas bija ļoti jauki. Tādi vīri, kas ir izspēlējuši 500 kāzas, jā. Protams, ka tur puse bija meža, bet tas nav svarīgi, jā.
Nu, bet tad jau arī, tad tiešām vairs nav baigas. Nu, tieši tā, tāpēc, ka tas jau ir tāds labs. Nē, roķis, vai roķis jāspēlē, ja roķis sildi sirdi, un īstenībā tas ir tāda nozare, kas, nu, viņa ir mūžīga. Jo viņa īsti nav modas lieta, jā, jā. Un īsti nav arī marginālas, ja viņa diezgan plašām masām. Jā. Tajā kā jāsaka paldies tai milzīgai stilistikai. Jā. Jo, principā, auditorija uzrunā, ko tā to pašu ar apmetālu, ko mēs, piemēram, ļoti daudz reperi klausās. Jā, jā. Jā. Super, tu mēs tev teiksim lielu paldies, noteikti tiksimies vēl kādreiz, kad nāksim. Noteikti. Lielākā sastāvā ar novēlam, lai jums ar pusī roku viss. Viss ir kārtībā. Sanāk un lai vilciens iet. Jābūt, jābūt. Tieši tā. Tādu nevar. Nē, ja šancē, tad jau arī ir. Ja, tieši tā. Okay, labi, paldies. Paldies jums. Paldies jums. Čau. Čau.